Video redzamie svara kontrolieri ir paredzēti darbam sarežģītos ražošanas apstākļos – mitrā, taukainā, augstā un netīrā vidē. Pieejami aptuveni 10 dažādi modeļi, kas pielāgojami produktu svēršanai no 6 gramiem līdz 15 kilogramiem. Tie precīzi nosver produktus ar līdz pat 0,1 grama precizitāti. Iekārtas korpuss ir izgatavots no nerūsējošā tērauda, ar pilnībā noslēgtu konstrukciju, kas nodrošina aizsardzību pret putekļiem un lielu ūdens daudzumu. Iekārtas darba temperatūras diapazons ir no 0 līdz 40 grādiem. Iekārtas ir pielāgojamas jebkurai ražošanas līnijai un var tikt integrētas ar metāla detektoriem, atlasīšanas sistēmām un citu automatizētu aprīkojumu. Šīs sērijas modeļi iztur augstspiediena mazgāšanu ar līdz pat 80 grādu karstu ūdeni, mazgājot no jebkura leņķa.